Labdien, jūs mājās! Ētrā raidījums Kuldīgas novada vēstis, un šai reizē par diviem pasākumiem Kuldīgā. Viens jau notiek šonedēļ, visu nedēļu, un tas ir Ielu mākslas festivāls. Un otrs, kas notiks oktobra sākumā, tas ir Zelta rudens gada tirgus. Bet vispirms par Ielu mākslas festivālu, kas Kuldīgā notiek pirmo reizi. Mums ir tāda radošā darba grupa ar citiem māksliniekiem un tā. Un mēs domājām, ka šobrīd, nu, jau daudz gadus atpakaļ, katrs no mums, braucot pa Eiropu, redzējuši, ka dažādās jaunajās pilsētas daļās, jo visi zinām, ka Kuldīga ir UNESCO vecpilsēta, un vecpilsētā to nedrīkst, bet jaunajās pilsētas daļās top ļoti skaisti estētiski baudām gleznojumi, tā ir skaitā grafitī tehnikā. Un mēs iedomājamies ļoti iespējams, ka arī tā kā Kuldīga no jaunās Kuldīgas daļas ir uzbūvēta ar baltiem silikāta ķieģeļiem, kuri šur tur ir estētiski, šur tur varbūt nav tik. Un tad mēs iedomājamies, būtu ļoti skaisti, ja Kuldīgā, jaunajā pilsētas daļā, uz vecām katlu mājām, uz veciem ķieģeļu žogiem vai garāžiņām, kā šinī mūsu gadījumā, galos varētu uztaisīt nu, estētiski baudāmus darbus, kas veltīt Kuldīgai. Nu, un tas tālākais mērķis noslēdzot ir ļoti vienkārši, ka gala rezultātā mums Kuldīgas jaunajā daļā taptu virkne vai kādreiz pēc gadiem, ja pašvaldība atbalstīs ļoti daudz šādu te mākslas darbu, kas ir āra darbi, un veidos tādu nosacītu āra galerija, teiksim, open art galerija, kā angliski tas saucās. Nu, un, kad cilvēki atbrauc Kuldīgu, nezinu, tur slavenā tur Klāra Kabrēras darbs vai slavenā sievas Dambītes Dambergas darbs un tā tālāk, katrs var atnākt un apskatīt. Un pats interesantākais jau šorīt mēs ar Ieviņu saņēmām jau tādu ziņu, ka tā un tā mēs te esam pasākumu rīkotāji, mēs taisam orientēšanās spēles pa Latviju, pa pilsētām, un mēs, sakiet lūdzu, kad jums būs pabeigti tie darbi un kur varēs redzēt, jo mēs uzdosim jautājumus orientēšanos lūk pa tiem darbiem. Nu tā kā kolosāli, man tas patīk. Mēs izlikām sludinājumu angļu valodā starptautiskajā vidē un atsaucās 49, no kuriem, lai būtu estētiski, jo es vēl gribu uzsvērt, bieži vien mēs satiekam cilvēkus, kas nāk garām no ielas, un ja mēs viņam uzdodam jautājumu, ko mēs domājam par grafitī, viņa atbilde ir, nu, tas nav nekas labs, jo parasti kaut kādi ķēpātāji kaut ko uzķēpā. Bet, lai šo laustu šo stereotipu, tad mēs izvēlējāmies, nu, teiksim, gan profesionālākos, lielākā daļa, nepārspīlējot, ir mākslas akadēmijas un mākslas dažādu universitāšu studenti vai beidzēji vai profesionāļi, nu, tādus, kuri darbi mums svarāk uzrunāja. Nu, bet Covid ienesa, protams, lielas izmaiņas, un no, mēs atlasījām no tiem 49 12 startautiskas mākslinieks Austrālija, Amerika, Hongkonga, Ķīna un tā tālāk. Un atlidoja viena māksliniece, un tā pat pateicoties tam, ka viņa pusgadu praktizē Igaunijā un atbrauca praktiski ar autobusu no Igaunijas. Bet mums steidzam vajadzēja festivāla ārzemju vietā mākslinieku vietējos māksliniekus, un tad mēs uzrunājām visus, ko mēs varējām uzaicināt. Un rezultātā mums sanāca festivālam 9 mākslinieki, no kuriem, diemžēl, tik viens starptautiskais mākslinieks, kas ir Klāra Kabrera no Spānijas, kaut gan arī Pāvels ir no Sankt Pēterburgas, nu tā kā mēs varam kvalificēt divus tādus starptautiskus mākslinieks, pārējās ir no Latvijas. Mēs meklējām vietas, mēs ielaidām sludinājumus, kuri gan skolas, gan dažādas katlumājas, kas zina, kur drīkstēt un varētu apgleznot. Pēc tam šo sarakstu ar apmēram 15 vietām iedevām saskaņot būvvaldei, visi ir saskaņoti, un tālāk jau mēs devām māksliniekiem pašiem izvēlēties, kuras sienas. Un tad, attiecīgi no tās sienas un no savām zināšanām un informācijas par Kuldīgu, mākslinieks piedāvāja savas skices. Aleksejs Elementon, viņš gribēja kaut ko par Hercoga Jēkabu, jo viņa prāt Hercoga Jēkabā loma nav novērtēta un tā tālāk. Nu, tad viņš atsūtīja vairākas skicītes. Nu, mēs apstiprinājām, jā, šī te būs vislabākā. Viņš to taisa. Klārai arī bija vairākas skices, viņa gribēja sākot no brīvības pieminekļa un beidzot tur vēl kaut ko, bet beigās viņai tā labākā ideja bija par Kuldīgas tirgu, veco tirgu, tas ir Rāclaukumā,
Un, protams, ka mums un pašvaldībai tas ļoti patika. Un pašvaldība teica, lūk, šito skicīt par veco rātslaukumu, kas ir pašvaldība pie pašvaldības. Nu, tādā veidā, bet visas skicis tik stingri skaņotas, nu, lai nebūtu kaut kas tāds neestētisks, piedodiet miroņu galvas un tam līdzīgi. Jā. Nu, lai tiešām cilvēkiem patiktu, jo šis ir sākums. Tātad sākot no pirmdienas, visas dienas līdz pat sestdienai, mākslinieks strādā pie savām sienām. Piektdienas vakarā, sestdienas rītā vai pusdienas laikā viņiem jānobeidz savs darbs, jānodod. Mēs kopā atkal ar mākslinieku grupu vai izvēlēt žūriju vai brīvprātīgo grupu atnāksim, pieņemsim to darbiņu. Festivāls slēdzās. Katru dienu notiek paralēli, tātad ne tikai šī te gleznošana, bet arī, pateicoties Pumpurs projektam, mēs ieguvām finansējumu jauniešu meistarklasēm. Tas ir atkal pavisam cits stāsts, jo meistarklases notiek sākot no 4 dienā, kad, teiksim, ir tā saucamā praktiskā daļa. Nu, piemēram, mums ir mazā grafitī skoliņa, kur jaunieši no 4 iet un praktiski mācās, kā pūst, ar kādiem uzgaļiem pūst, kā top grafiks darbiņ. Savukārt pēc tam no 7 vakarā atkal ir vakara atvērtās lekcijas, ko mēs saucam pēc ISSP standartiem sarunas ar māksliniekiem, kad tie paši jaunieši un jebkurš interesants, un tāpēc tās ir publiskās lekcijas, var nāk klausīties mākslinieku stāstus, mākslinieku portfolio un ko viņi domā par šo vai to mākslu. Divas sienas ir šeit garāžiņā Kuldīgas otrās vidusskolas dziļpagalmā. Nākošais tāds kompleksiņš ir katlu māja Pļavas ielā. Šo katlu māju, kas it kā ir Kuldīgas siltumtīkliem apgleznos no vienas puses, otras puses, tur būs lielie monumentālie gleznojumi, plus vēl garāžiņu gals, kur Rīgas mākslinieces. Tālāk viens no objektiem ir Miļās ķepiņas, kur mākslinieks apgleznos Miļām ķepiņām nu ļoti mīļu skatu, kur meitenīte ar sunīti apķērusies. Un noslēdzošais objekts ir Priedainē, milzīgās mājas upmaļa lielais gals, uz kura top Hercoga Jēkabā tāds aranžēts portrets viņa pārmaiņas laikā. Šis darbs mums radās ļoti vienkārši. Mēs atnācām, mēs paskatījāmies, ka tas ir silikāta ķieģelis. Mums ļoti patika tā faktūra ar ieviņu. Šitas darbs mums tiešām kopā ar ieviņu radās. Un mēs domājam, ja jau ir ķieģeļa faktūra, tad iespējams, ka mēs varam izmantot kaut kādu skatu no saucamās pilsētu vides. Un rezultātā mēs meklējām muzeja arhīvos, kur būtu kāda Jelgavas ielas vai Kuldīgas otrās vidusskolas vēsturiska bilde, bet Kuldīgas otrā vidusskola nav tik vēsturiska. Mums gribējās kaut ko no 20. Gadsimta sākuma, un mēs atradām šādu skaistu bildīti, kas ir Jelgavas ielas skats. Šeit apmēram ir bērnu jauniešu centrs. Tas bija vienīgais, ko mēs atradām, un mums viņa ļoti iepatikās. Kāpēc? Tāpēc, ka šeit ir zirdziņš ar pajūgu, vecītis ar hūti, ja? Tur iet māmiņa ar bērniņu 20. Gadsimta sākumā drēbītēs un tāda ļoti mīļa, sirsnīga, tur vecais telefona vai elektrības staps, piedodiet, nezinu, visticamāk elektrības staps. Bet bruģis vēl Jelgavas ielā, oriģinālais apaļ akmens bruģis, un mēs sapratām, ka mēs gribam melbaltu. Tas nav ļoti tipiski, tas Latvijā ienācis stils tikai pēdējos 5 gados. Bija nedaudz pieredzes apmaiņā tur Latgalē, kur top tādi darbi un arī, ja nemaldos, Tukumā ir līdzīgs darbs melbaltā tehnikā, senas kartiņas, tāda improvizācija. Nu, mums tas iepatikās un mēs to taisam. Tas ir sasaistīts ar šo te Jelgavas ielu. Kuldīga vispār interesanta savā vēsturē, Kuldīgā nav Rīgas iela. Kāpēc? Tāpēc, ka kādreiz Hercogs Jēkabs pārcēla savu rezidenci no Kuldīgas uz Jelgavu. Un tāpēc ir Jelgavas iela, nu, kas aizvieto Rīgas ielu. Mums šis ir par šo Jelgavas ielu. Nu tā, ļoti vienkārši. Centīsimies viss pielietot savus mākslinieciskās spējas, lai darbs būtu baudāms un paliekošs. Tā kā epidemioloģisko ierobežojumu dēļ, tradicionālais Hercoga Jēkabā gadatirgs jeb lielā dižandele šogad notikt nevar, tad tas ir aizstāts ar citu tirgu, un tas ir zelta rudens gadatirgs, un par to mums pastāstīs Anita Zvingule. Jā, pasākums notiks 3. Oktobrī Kuldīgā.
Tātad ir izsludināta pieteikšanās Kuldīgas komunālo pakalpojumu organizētajam amatnieku tirgumu Zelta rudens Kuldīgā, kas notiks 3. oktobrī Kuldīgā Liepājas ielā no 11. līdz 18. Tirdziņā piedalīties aicināti ir amatnieki, amatu pratēji, tautas lietišķās mākslas studijas, mākslinieki, individuālie meistari, ekoloģiski tīru Latvijā audzētu pārtikas produktu ražotāji, našķu un saldumu tirgotāji. Tirgotāja pieteikšanās ir Kuldīgas komunālo pakalpojumu mājaslapā internetā www.kkp.lv. Pieteikties var arī aizpildīt šo elektronisko pieteikumu anketu arī Kuldīgas komunālo pakalpojumu Facebook profilā. Šobrīd jau ir pieteikušies 192 tirgotāji. Interese ir ļoti liela, tāpēc aicinām neatlikt uz pēdējo brīdi, bet pieteikties. Pieteikšanās ir līdz 20. septembrim, tas ir šo svētdienu ieskaitot. Pieteikušies ir arī iedzīvotāji no Kuldīgas novada pagastiem. No Snēpeles būs arī kapela, kas šo pasākumu darīs tādu muzikālu jautrāku atmosfēru. Kliedēs un padarīs tādu īsta tirgošanās andeli. Kas ir ļoti, ļoti svarīgi, ka Kuldīgas novada iedzīvotāji ir aicināti piedalīties šajā tirdziņā, jo viņiem tirgošanās ir bez maksas, atšķirībā no citiem Latvijas iedzīvotājiem, kas arī pretendē uz šo tirgošanos Zelta rudens gada tirgo Kuldīgā. Tā kā koronavīruss šī pandēmija ir ieviesusi būtisks izmaiņas visā pasaulē, pasākumu organizēšanā tas skar arī mūs. Līdz ar to ierastā grandiozā Hercoga Jēkaba gada tirgus vietā, kas notika katru gadu, 1. Oktobra sestdienā tiek rīkots Zelta rudens gada tirgus. Tas ir saistīts ar to, lai cilvēku koncentrācija pilsētas dārzā nebūtu tik liela, un tur ir dažādi noteikumi, kāpēc tur nevar rīkot, un tad arī apkārtējās ielās šie tirdziņi nenotiks baznīcas ielā un Kalna ielā, bet tiek rīkots Zelta rudens gada tirgus šeit Liepājas ielā. Liepājas ielas visā garumā tiks izvietot tirgotāji. Un tā kā uz tikšanos 3. Oktobrī Zelta rudens gada tirgu Kuldīgā. Līdz ar to mūsu raidījums ir beidzies. Paldies, ka skatījāties un tiksimies jau pēc nedēļas. Atā!